Tagad mēs runāsim finally par to, kā zīmēt attēlus. Finally. Kā zīmēt. Ja? Mums tagad būs savacēlēts. Sāksim ar savacēlēcu. Ja, mums ir galvenā optiskā asa. Ļoti šķibi mazliet. Mums ir savacēlēca. Tā ir kaut kādi fokusa attālumi. Viens, otrs. Atceraties, ka tie ir vienādi. Un tagad mums ir objekts. Bieži vien tas tiek zīmēts ar būtiņu. Man neļoti patīk būtiņas, jo šeit, gan šeit ir būtiņas, bet nu, iedomājieties, ka tas var būt nevis būtiņa, bet kaut kāds koks, jā? Koks. Galvenā ideja. Jūs paņemat visaugstāko punktu, šito punktu, kaut kādu vienu punktu, jā? Un, bet, jā, un tagad jūs zīmējat no šī punkta divas līnijas. Kā tas iet? Divus gaismas starus. Viens gaismas stars ies paralēli, un tad viņš izies fokusam cauri. Un otrs gaismas stars. Man patīk stars, kurš iet cauri centru, jo viņu ir viegli zīmēt, ka taisna līnija. Otrs stars mums ies cauri centru. Un izies cauri. Nemainoties. Principā mēs varētu iezīmēt arī trešo staru. Trešais stars mums ietu caur fokusu un tad kustētos paralēli. Ja es visu šo situāciju zīmētu ar lineālu, man sanaktu, ka tie krustojas ideāli vienā punktā. Ja? Un tad es dabūju savu koku, kur būs šoreiz apgriezt. Un tad es vienkārši zīmēju centram visu pārējo. Principā jums būtu jāuzzīmē katru no šī koka punktiem, bet mēs zinām, ka viņš ir taisnis, un tāpēc varam uzzīmēt. Un mūsu attēls šeit ir apgriezts. Ja? Šī ir galvenā ideja.